ir bingo! Labrīt un sveiciens visiem jau jaunā 2020. Gada 5. Dienā. Un ja es visu esmu pareizi saskaitījis un aprēķinājis, tad droši varu apgalvot, ka līdz nākamajam jaunajam gadam ir atlikušas tieši 360 dienas. Labrīt. Armand, man gan jāsaka, tev laikam tā matemātika nedaudz tomēr pieklibo, jo 2020. Gads mums ir, redz, garais gads, un tieši tāpēc līdz 2021. Gadam mums ir atlikusi 361 nu, diena. Nu, tev ir taisnība, jā, pareizi, jo visi, kuri ir dzimuši 29. Februārī, lēnā garā jau var sākt gatavoties savām dzimšanas dienas svinībām, kuras notiek tikai vienu reizi 4 gados. Jā, bet jāsaka, nu, līdz šim brīdim ir mazliet jāpagaida, bet tomēr kas mūs gaida šodien? Ir jauns lielais laimes rats ar jaunu laimestu izvietojumu. Un? Nu, protams, visi ir pamanījuši. Ir jauna skaistule mūsu Superbingo studijā. Automašīna Audi Q5, kuru piedāvā Audi dīleris Latvijā Moller Auto Rīga. Un tā šeit atradīsies tik ilgi, kamēr kāds no mūsu laimīgajiem Superbingo spēlētājiem to uzgriezīs uz jaunā lielā laimes rata. Taču, ja gadījumā tas tā nenotiks, tad droši var apgalvot, ka jau tradicionāli mēs to izspēlēsim gada nogalē. Jā, un atceroties, ko tikko pašā raidījuma sākumā teicām, tātad sanāk, ka pēc 360 dienām šo Audi Q5 pavisam noteikti kāds no jums varēs saukt par savu auto. Pagaid, bet kā saka apdomīgie latvieši, tad tas viss vēl ir priekšā. Jā, un tieši tādu līdzīgu scenāriju pirms nedēļas piedzīvoja Vilnis Blaubergs no Ventspils, kuru pēdējo izlozējām kā Superbingo gada nogales papildspēles finālistu. Un tieši viņš bija tas, kurš laimēja mūsu studijas iepriekšējo skaistuli, tumšu sarkano Lexus NX 300H Hybrid Drive, kas mūs iepriecināja visu cauru 2019. Gadu. Vilni, apsveicam jūs vēlreiz, bet savukārt ar otru gada nogales automašīnu no mūsu Superbingo studijas uz mājām devās Sergejs Ivanovs, kurš to laimēja uzgriežot uz lielā laimes rata. Un kā pēc tam atzina pats Sergejs, tā bija viņa sapņu automašīna. Jā, nu redz, man patiešām ļoti patīk, ka pie mums sapņi var piepildīties. Gluži tāpat kā tas, ka arī šogad ikvienam no jums ir iespēja laimēt Superbingo. Jā, un kāpēc gan, lai nesāktu jauno gadu ar 133 tūkstošiem eiro kabatā, jo tieši tik liels uz šo izlozi ir Superbingo uzkrājums, kur izspēlēsim līdz augstākajai 43. robežu bumiņai. Jā. Noskaidrot pirmās 10 lototronu bumbiņas. Ar to mēs sākam vienmēr, sāksim arī šodien. Aiziet! Un tā, draugi un draudzenes, mīļie Superbingo skatītāji un spēlētāji, veiksmi un vēlreiz veiksmi. 52. Patiesībā tas ir vienīgais, ko mēs varam jums novēlēt. Gan skatoties Superbingo, lai jūs varētu papriecāties, mazums kāds no jūsējiem ir studijā. 16. Un pašiem spēlētājiem, kuri ierodas šeit Superbingo studijā, nu tiešām, prieks tas ir viens, kad jūs tiekat izlozēti no iesūtītajiem biļešu komplektiem. 66. Vai sakrīt kvīts numuri attiecīgi kādai papildu spēlei, vai arī sakrīt tevi izlozes cipari un jums izdodas sazvanīt Latvijas Loto. 24. Tas ir prieks, ka jūs ierodaties un tālāk jau no mums nekas nav atkarīgs visu un vienīgi. Tikai un vienīgi no jums un no veiksmes neizbēgami. 17. Tātad, jā, kāpēc gan, lai jauno gadu nesāktu ar 133 tūkstoši eiro kabatā? 70. Tieši tik liels ir Superbingo uzkrājums un tieši tik liela kā 43. Robežu bumbiņa. 28. Ir jūsu iespēja tiešām uzsākt jauno gadu ar šādu Superbingo uzkrājumu. Protams, neizbēgam arī jaunajā gadā. 65. Noteikums un nosacījums ir viens. Ir uz izlozi iegādāta kvīts, ir iespēja, nav uz izlozi iegādāta kvīts, nav iespējas. 18. Bet arī nelaimējušās kvītis dod jums otro iespēju. Par to sīkāk, smalkāk, vairāk, mazāk nākamajā izlozes kārtā. 11. Pirmo kārtu noslēdzam ar 8 atminētiem skaitļiem. Katrs no pārsteigumiem, kurus šeit Superbingo studijā piedzīvo mūsu auditorijas spēles dalībnieki, protams, ka ir ļoti patīkami. Bet es teiktu, ka šis ir tāds jaunā gada pārsteigums. Sēdīt Baltiņu no Smiltenes novada. Labrīt! Labrīt! Vai tiešām ir jaunā gada pārsteigums? Jā, un ar pārliecību. Oho! Jā. Pēc kā esat atbraukusi? Es jau esmu pārsteigums. Jau man ir tas vien, ka es jau esmu šeit. Ka redzu, satieku jūs, un es zinu, ka
pārsteigumi vēl man turpināsies. Tas ir tikai sākums. Tas to es sākums. Jums varu apsolīt. Jā. Noteikti. Tagad kādu pārsteigsim no jūsu kolēģiem auditorijā? Ko? Jā. Tas būs jūsu pretinieks vai kolēģis? Kolēģis. Kolēģi, lūdzu vienu kolēģi. Kolēģis. Un dodos meklēt Edītes kundze jums kolēģi šī rīt modes spēlē, kur neapšaubām arī pārsteigsim. Un tas būs auditorijas spēlētājs ar kārtas numuru 25. Paula plaude no Durbes novada. Es ļoti ceru, ka mēs viņu pārsteidzām. Dāmas, par tiem pārējiem pārsteigumiem jau pirmajā auditorijas spēlē jums gan būs jāparūpējas pašām. Piebildīšu vien to, ka ir iespēja vienā no jums šajā te jaunā gada pirmajā raidījumā jau modas spēlē laimēt 16 tūkstošus eiro. Paula, tu uzzināji, ka būs jābrauc pēc jaunā gada svinībām uz pirmo raidījumu pagājušajā svētdienā, kad izdevās sazvanīt, pateicoties tevi izlūst cipriem. Vai jaunā gada sagaidīšana bija tikai nedaudz tāda satraucošāka, zinot, ka būs pēc tam vēl pārsteigums studijā? Jā, jo es zināju, ka es braukšu šajieni, ka būs piedzīvojums mazs un labs gada iesākums. Par to mazo piedzīvojumu es nebūtu tik droši. Tūlīt mēs skatīsimies, cik maziņš vai cik liels viņš būs. Edīt, aiziet, piesakiet spēlei savu iespējamo naudas laimestu. Vienu no 8 platēm spēles iekārtas augšpusē. Taisam vaļā. Tā pārliecība ir viena ļoti, ļoti laba lieta, ar kādu Edīti ir ieradusies pie mums. Poga būs jūsu īpašais modes simbols. Varat nākt atpakaļ, bet es teikšu tā, ka tas ir iespējamais. Un pārējais jau viss no veiksmes būs atkarīgs. Tikpat labi arī te 9000 varbūt tavējie, bet vari vēl pieteikt savu, protams, iespējamo laimestu. Es tad dodos. Dodies, dodies. Paldies. Opa! Viens ir skaidrs, ka vismaz vienu no iespējamajiem naudas laimestiem kāda no jums saņems. Tagad mums turpmākajās minūtēs ir jānoskaidro, kura tiks pie kāda laimesta. Un šī gada pirmā modes spēle var sākties ar mani kopā pirmajā spēles laukuma pusē. Paula, jau labrīt! Nu, vēl mazs jautājums par tom jaunā gada apņemšanām. Vai izdevās kādu apņemties? Ir. Viena jau ir piepildīta. Esmu atbraukusi šeit. Brīnišķīgi. Un otra, varbūt, ka es varētu vēlēt spēles laikā nepazaudēt mieru. Un, lai arī kāds būtu iznākums, saglabāt prieku. Tā arī varētu būt laba apņemšanās. To noteikti nolam arī pretiniekiem. Bet tā kā jūs pieteicāt diezgan lielu, tomēr salīdzinoši Redītes kundzi mazāku naudas laimes, tad jums jāatklāja šī rīt modas spēle. To arī aicinu darīt. Un mēs iesākam modes spēli, atverot modes simbolu kleitu. Edītes kundze, sākam spēli. Otrais spēles laukums jūsējais. Un sākam ar kaklsaiti. Jā, nu, lai spēle kļūtu interesantāk, mums ir jāizdara, protams, otrais gājiens. Un tas mums atnes modes simbolu pogu, tik ļoti vērtīgo pretinieku simbolu. Tā ir tikai pirmā poga. Bez stresa turpinām. Tā, otrais gājiens. Otrā kaklsaite. Jā, aktori nedaudz ievelk kalpu. Nu, bet vēl jau nekas nav zināms, Paula. Varbūt, ja izdodas kaut ko dubultot trešajā gājienā, tad mēs pretinieks būsim noķēruši. Vai mums tas izdosies? Mums tas izdodas. Mēs atveram otro reizi ļoti, ļoti vērtīgo pogas modas simbolu. Edīts kundz, kaut kur ir trešā kaklsaite. Pagaidām tiekam pie pirmās pogas. Nu, tā Paula, jā. Jūs saprotat, ka arī šis gājiens ceturtais principā var būt ļoti vērtīgs un liktenīgs, bet, nu, skatāmies. Atveram paši savu modes simbolu zeķi. Tātad spēles intriga turpinās. Ceturtais gājiens. Tā, jau intriga vēl dubultā lielāk. Jā, divas pogas, divas kaklsaites. Jā, nu, Edīt, jūs tikko šo spēli nepadarījāt vienkāršāk, tieši otrādi. Ļoti labi, tas mums, protams, patika. Paula, noteikti apdomājieties. Un tad esiet gatavi izdariet savu piekto izvēli. Modes simbols poga jums atnes pirmo vietu modes spēlē. Nu, brīnišķīgs gada iesākums. Kas par spēli? Starp citu, negribat uzšaut vēl vienu gājienu, ja gadījumā būtu vēl viens gājiens, kur tā trešā kaklsaite bija jau plānākās lauciņš?
Nebūtu. Nebūtu. 350 par otro vietu un paldies par sagādātajām emocijām. Un patiesībā pateicoties jūsu pieteiktajam naudas laimestam, paskatieties uz šo skaisto un superlaimīgo spēlētāju. Jā. Par to vien ir liels prieks. Edīts Kunz, paldies par spēli un tiekamies kādā nākamajā raidījumā šajā gadā. Jā, atā. Paldies. Atā. Jā, Paula, nu man arī mazliet pat trūkst vārdu. Piektais gājiens atnes jums brīnišķīgu laimestu, 12,000 eiro. Bet spēles noteikumi paredz, ka man, protams, ir jāpiedāvā. Iespējams lielais fināls. Nē, es palikšu pie sava nopelnītā laimesta. Protams, ar to mēs jūs tiešām sirsnīgi sveicam. Nu, es pat nezinu, vai, kur nu vēl vai ir jēga jums pat novēlēt laimīgu jauno gadu, jo jums tas jau tāds ir iestācies. Jā, paldies. Tad lai vēl laimīgāks. Bet es vēl zinu, ka Paula gribēja iespējams, ka citu gājienu izdarīt, nevis šo pēdējo. Jā, es šaubījos, es ilgi domāju. Par kuru? Es domāju jau no paša sākuma par šo. Tad spēli vēl turpināt. Liec apakaļ. Tā zete tur nav bijusi. Lai tev super priecīgs un laimīgs. Bravo! Paldies. Klau, bet kas zina, varbūt šī te ir biļete vai arī atslēgas uz jaunu automašīnu, jo mūsu lielais laimes racis, domāju, ka kāds jau ir pamanījis, bet labi, es tas detaļas pastāstīšu mazliet vēlāk. Kas tur atrodas un kāda iespēja ir tikt pie automašīnas? Vienam no auditorijas spēles dalībniekiem, bet modas spēle, protams, nākamnedēļ arī būs studijā. Jā, un esam saņēmuši 2434 iesūtītus komplektus šonedēļ, un ja jūs vēlties piedalīties modas spēlē, tad jums jāiesūta attālā redzamais komplekts. Taču vēršu jūs uzmanību uz to, ka Super Bingo 2019. Gadā iegādātās kvītis modas spēles komplektos mēs pieņemsim līdz 17. Janvāra pulksten 14.00. Starp citu, Nora vēl piebildīšu to, ka šiem biļešu komplektiem ir jābūt nogādātiem Rīgā Meistaru ielā 19 līdz 14.00. Tā kā, dārgie draugi, ja gadījumā sūtīsiet no ārpus Rīgas, tad sūtiet komplektus saulaicīgi. Jā, paldies, Armandu, un attiecīgi tad arī pēc 17. janvāra 14.00 pieņemsim jau 2020. Gadā iesūtītos komplektus. Un tātad jau nākamnedēļ modas spēlē tiksimies ar Ričardu Edmundu Arta Monovu. Sveicam, bet mēs gan turpinām ar nākamajām 10 Lototrona bumbiņām. Kārtojo reizi, otro izlozes kārtu jāsāk ar saucienu wow! 75. Kas par raidījumu sākumu, kas par modes spēli un mūsu super laimīgā dalībniece Paula Plaude uzreiz raidījumu sākumā. 20. Tiek pie 12,000 eiro. Protams, savā ziņā tas ir tāds konkurentu arī komandas darbs. 31. Jo pirmā spēlētāja pieteica spēlē 9,000, bet Paulai izdevās atminēt, kur ir paslēpti 3 vienādi. 26. Tieši viņas pretinieces īpašie modas simboli. Manuprāt, ka līdz ar to šī spēle ir vēl aizraujošāka, vēl interesantāka. 33. Ka veiksmes rezultātā ne tikai savu pieteikto naudas laimes tur iespējams laimēt, bet arī pretinieces pieteikto. 51. Šodien tiešām veiksmi ar lielo burtu uzsmaidam Paulai. Un smaidīs arī turpmāk, jo mēs vēl spēlēsim sapņu spēli, riska momentu, labiriņu spēli. 69. Galu galā izlozēsim arī momentu loterijas bagāts papildu spēles. Veiksminiekus, kuri saņems gan 500, gan 1000 eiro. 39. Bet lūk, divi veiksminieki ir pirmie atminējuši pirmo centru. Un laimas par pirmo centru sadalīs divās vienādās daļās. 45. Izlozes kārtā gaidīsim, kurš no izlozes dalībniekiem pirmais tiks galā ar 14 skaitļiem apkārt pa Super Bingo kvīts rāmi. 56. Kas arī saņems laimestu par pirmo rāmi. Pēc kārtas otra auditorijas spēle arī šajā jaunajā 2020. Gadā ir un būs sapņu spēle. Un aizvadītajā nedēļā savu laimīgo biļešu komplektu iesūtīja Aiņa F. no Rūjienas novada. Labrīt, Aiņa! Kā jūs iesoļojāt jaunajā gadā? Nu, burvīgi. Patiesībā tāpēc, ka iesoļojot arī šodien Super Bingo studijā. Protams. Vēlot jums veiksmi, tiešām novēlēšu, lai izdodas visu, ko esat šogad ievēlējusies un iecerējusi. Paldies. Ceru, ka Super Bingo viesošanās jau ir viena no šīm te iecerēm piepildījusies. Jā. Tā, kurš otrais griezīs sapņu spēli, Nora? Jā, to tūdaļu arī noskaidrosim. Un uz šī gada pirmo sapņu spēli mīļi aicinām auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru
27. Dainis Ozols ir no Smiltenes pie mums jaunajā gadā ieradies ciemos, un ne tikai ciemos kā skatītājs, bet nu jau arī oficiāli kā spēlētājs. Apsveic, Daini! Nu, vēlot veiksmi, griezīsim iekšā pirmo reizi šogad sapņu spēles iekārtu. Daini, pirms mēs ķeramies klāt sapņu spēlei. Ik viens no auditorijas spēles dalībniekiem, protams, ka cer, kādu no manām kolēģiem šajā raidījumā Nora izlozēs jūsu auditorijas kārtas numuru, bet nezinu, uz kuru auditorijas spēli. Nu, no četrām, kura jums tā favorīta spēle varētu būt? Nu, šī tā arī patīk. Man patīk riskēt vairāk. Jūs esat tas, kuram patīk riskēt? Nu, es domāju, ka jā. Ļoti labi, ziniet, nu šeit it kā risks nebūs, vienīgais varbūt tas riska moments būs tajā aspektā, ka uzvarētājiem būs jāizšķirās vai paņemt naudu, cik lielu naudu vai doties uz finālu. To arī noskaidrosim. Aja. Jūs pirmā. Griežu iekšā. Tā, pilns apgrieziens ir, un arī šajā te jaunajā gadā sapņu spēlē joprojām ir 20 sektori, joprojām ir 20 naudas laimasti no 300 līdz pat 15 tūkstošiem eiro. Nāja, jums pagaidām! Pārlūdz pāri. 400! 400! Nē, teikšu, ka ir maz, tāpēc, ka ir divi sektori ar mazākiem naudas laimesti. Jūs jau redzējāt. Bet ir arī, protams, ka pārējā laudz lielāk. Aini, ķerties klāk. Tagad, kas esat iegriezis, kāds tā sajūta virmo jūsos? Uztraucos. Un, ja svara kausa tā kā šūpojās, uz kura pusi viņus versies tagad ko? Nu, kā būs, tā būs. Skatāmies. Tā, 400 garām, 450. 2000. Ļoti labi, ļoti labi. Un tagad laikam tas riska moments sāksies pēc mirklīšu, to es jums pavaicāšu. Bet par otro vietu 400. Aju, laimīgi jums jau no gadu. Un es novēlēšu pilnīgi visiem mūsu spēlētājiem šodien auditorijā, ka lai šī nebūtu pēdējā reize jaunajā gadā, kad mēs tiekamies studijā. Jā, lai veicis, jūs varat doties savu vietu. Ir sajūta, ka jāspēlē tā nosacītā riska spēle tagad? Nē, es domāju, ka nē. Jūs dodaties uz finālu? Nē. Jūs paliekat pie naudas? Jā, es dāvināšu iespēju kādam citam. Paldies par spēli! Un manuprāt, ka super veiksmīgi jaunais ir iesācies, Daini, arī jums uz tikšanos. Un jā, paldies par šo iespēju, kuru tiešām saņems jau divi auditorijas spēles dalībnieki, kuru šajā raidījumā Nora neizlozēs ne uz riska momentu, ne uz labirintu spēli, bet uz sapņu spēli gan Nora tūdaļ kādu izlozēs. Jā, esam saņēmuši 1819 iesūtītus komplektus, un lai piedalītos sapņu spēlē, jums jāiesūt tieši tāds komplekts, kādu pašlaik redziet savos TV ekrānos. Taču uzmanību Super Bingo 2019. Gadā iegādātās kvītis sapņu spēles komplektos jums ir jānosūta līdz 17. Janvāra, 14.00. Turklāt īpaši atgādinājums tiem, kas dzīvo ārpus Rīgas. Šos komplektus, kas iegādā 2019. Gadā, jums ir jānogādā līdz manis tikko minētājiem laikam Rīgā, Meistaru ielā 19. Pēc tam, protams, pieņemsim 2020. Gadā iesūtītās kvītis. Un nākamnedēļ, mīļi, gaidīsim Litu Lasmani no Rojas novada Kaltenes. Lita, sveicam jūs, bet mēs turpinām ar nākamajām 10 lototrona bumbiņām. Un aiziet nākamā lototrona izlozes kārta no 21. Līdz 30. Bumbiņai, un laiks ir jums pastāstīt. 35. Par super veiksmīgajiem un vērtīgajiem momentu lotereju laimestu ieguvumiem, lai iet tā. 67. Patiesībā jāsaka, ka aizvadītā nedēļa Ventspils pusē ir bijusi super veiksmīga, jo minējām, ka Vilnis, mūsu super bingo gada nogales finālists, 40. Laimējot automašīnu Lexus NX 300H Hybrid Drive no Rīgas dosies uz Ventspili. 42. Bet kādam pārim arī no Ventspils gada nogales super veiksmīgi ir izrādījusies ne tikai ar atpūtu, 59. Viņi sevi ir iepriecinājuši ierodoties mājās no kruīza, bet uzspēlēja arī momentu loteriju bagāts. Un ko tu domā? 3. 150 tūkstoši. Un kā viņi paši saka, tik tiešām
Viņi ir dzīves baudītāji un turpinās būt dzīves baudītāji. 22. Jo plānoju kādu nākamo ceļojumu, bet to veiksmi formu man ļoti patīk, kā viņi aprakstīja, ka viens ir tas, ka jā, visu, ko dara, darīt ar prieku, baudīt dzīvi. 48. Un ar šiem te iegūtajiem lielajiem tūkstošiem viņi arī padalīsies un novirzīs arī labdarības mērķim. 36. Būk arī slēpjās tā dzīves formula, vienmēr smaidīt, būt pozitīviem. Un starp citu arī, nu, gan neatklāja kāds liels laimes, bet ir bijis arī iepriekš spēlējot. 54. Tā kā apsveicam un noslēdzam trešo kārtu ar 16 atminētiem skaitļiem. Oskars Sevedoma no Liepājas puses gada pirmajā raidījumā viesojas pie mums. Un ne tikai viesojas, bet spēlējas kā pirmais spēlētājs. Riska moment, Oskar. Sveicināt. Sveicināt. Aizlītajā gadā nevienu reizi esam dzirdējuši no spēlētājiem, ka no riska moments gan, nu tā ir tāda spēle, no kurienes baidās un vairās daudz spēlētāji, bet jūs pats komplektu iesūtījāt. Jā. Patīk. Nu, iespējams, patiks. Laikam tu atbildi, mēs saņemsim pēc spēles beigām. Jā. Labi, norunāts, uzjautāsim pēc spēles beigām, kā jums patīk riska moments arī kādam no jums auditorijā. Jā, tieši tā, un uz riska moments spēli šajā rītā mīļi aicinām auditorijas spēlētāju. Ar kārtas numuru 13. Valērijs Petkus, Pārgaujas novads. Tāda kārtīga vīra cīņa būs šeit riska moments spēles turpinājumā. Skaidrs ir viens, ka jāriskē būs, bet cik daudz un cik augstu. Nu, tas gan būs atkarīgs no tiem iegūtajiem rezultātiem un laimestiem. Laiks sākt riska moments spēle šajā rītā. Valērija, labrīt! Esat jau man blakus, pilnā gatavībā sākt spēli, bet pirms tam jaunā gada par apņemšanām jums nejautāšu, bet ko jūs vispār sagaidiet no šī jaunā žurkas gada? Labāku nekā pagājušo. Labāku nekā pagājušo. Vai dalība riska moments spēlē varētu jau šo sapni piepildīt? Nu, starts būtu. Nu, super! Atliek tad tikai sākt, tikai šoreiz, protams, pirmā roka pretiniekiem. Mēs sākam. Okay, tātad pirmais gājiens no apakšējās līnijas, starta summa. Tas būs labais lauciņš. Nekas nedala. Sākam ļoti. Ar maksimāli lielāko starta summu 500. Jā, pretinieki labi sākuši. Arī mums jāpiesaka sava starta summa. Un mums ir 350 eiro. Ar to sākam. Nu, par lauciņu sadalījumu mēs jau izrunājām. Dodamies tālāk. Otrais gājiens. Nav diezko labi, bet nav diezko slikti sadalām uz divi un 250 pēc diviem gājieniem. Nu, Valērija, es iesaku mums mēģināt tā nevis kaut ko diezko, bet tā kārtīgi un labi. Un otrais gājiens mums pieskaita vēl plus 140 eiro, tādējādi mums pašlaik 490 eiro liels laimests. Oskar, sākam tagad spēli. Trešais gājiens. Tās iet uz labi. Kaut kad mēs iesim uz augšu arī trešais gājiens, jauna starta summa 170 eiro. Jā, nu vēl arī spēle ir teju pusē, bet principā, nu, es te gribu tā pakmēt, ka jūs esat, protams, jā. Jau vadībā, jā, bet, nu, protams, ka mums ir vēl trīs gājieni, jūs tos izmantosiet. Labi. Un trešais gājiens mums pievieno vēl 250 eiro, tādējādi mums pašlaik 740 tā mazām pakāpeniski, bet ļoti labi. Oskar, bet tas absolūti neko nenozīmē šobrīd. Tu es varu apgalvot. Ceturtais gājiens. Un ļoti labi kāpjam uz augšu. Reiz 2, 340 pirms tava pēdējā gājiena. Jā, mēs atkal vēl arī esam vadībā. Pretiniekiem ir palicis tikai vairs viens gājiens, bet mums ir palikuši divi. Nu, šis ir tas mūsu mīļais riska moments. Un summa jums ir? 740. Mm-hmm. Mēs šobrīd esam nu, tādā labā vadībā. Nu, jūs tomēr riskējat. Opa! Un risks attaisnojas. Jā, 1480 tā skan mūsu laimests pēc 4. gājiena. Jā. Nu, ja Valērijs neizmantos piekto gājienu, tad noķert viņu īsti nevar, bet uzlabot vai trīskāršot, Oskar, to es tev noteikti novēlu. Vajadzētu. Vienīgais jāatrod viens no diviem reiz trīs. Vēl labāk.
Tu atradi to otru dalīts ar divi un spēli noslēdz ar 170 eiro, bet vai spēli noslēdz Valērijas? Jā, redz ar mans kā kacina, bet mums ir vēl, protams, pēdējais gājiens. Man tas ir jāpasaka un jāpiedāvā jums turpināt atteikties un jūs atsakāties. Pabeidzam spēli kā uzvarētāji. Nu, otrā vieta šoreiz, Oskars, 170. Bet man patīk, ka tu saki, tas ir labi, jo es esmu pārliecināts, ka pagaidām tu vēl savu vēlmi šeit Superbingo studijā neesi piepildījis. Vēl ne. Tad tiekamies vēl kādā citā raidījumā. No tev. Uz tikšanos. Jā, Valērija, un mums savukārt brīnišķīgs ceturtais gājiens, diezgan riskants, bet ir vainagojies ar pirmo vietu riska momentu spēlē. Nu, jautāšu jums, naudas laimest 1480 vai tomēr kļūsiet par mūsu pirmo finālistu šajā rītā? Naudas laimest. Iepis. Tomēr, pavisam Jā. Droši. Jā. Nu, lai notiek. Trīs autori spēļu. Uzvarētāji laimest par labu laimestam. Sveicu jūs un laimīgi jānogada, lai turpinās tikpat laimīgs, kā iesācies. Jā. Paldies. Nu, šodien mūsu auditorijas spēļu uzvarētāji ir dāsni, jo veselus trīs savus kolēģus auditorijā sūtīs uz lielo finālu. Un, kas zina, varbūt kāds no jau vēl nezināmajiem, bet pirmajiem trijiem griezīs jauno lielo laimes ratu. Bet nesteidzamies notikumiem pa priekšu. Šobrīd noskaidrojam nākamās nedēļas riska moments dalībnieku. Jā, un esam saņēmuši 2220 iesūtītas komplektus šajā nedēļā. Un, lai piedalītos riska moments spēlē, jums jāiesūta tāds komplekts, kā redziet savos TV ekrānos. Taču vēlreiz vēršu jūsu uzmanību uz to, ka super bingo kvītis riska moments komplektos, kas iegādāts 2019. Gadā, mēs pieņemsim līdz 17. Janvāra pulksten 14.00. Un biļešu komplekti Meistar ielā 19 ir jānogādā līdz pulksten 14.00 nekavējiet. Un tad, protams, pēc tam jau pieņemsim 2020. Gadā iegādātos komplektus. Un nākamnedēļ riska moments spēlē tiksimies ar Dzintru, Vecbaštiku. Jā, Dzintru, Vecbaštiku. Sveicam, Dzintra, jūs! Bet mēs turpinām ar 100 gadus loterijas papildu spēli. Paldies, Nora, un pirmā jaunā gada 100 gadus loterijas papildu spēle Superbingo studijā. Un kas ir nemainīgi palicis šajos te noteikumos, ka ik pēc divām nedēļām četri dalībnieki tiekoties šeit Superbingo studijā pie Latvijas kartes savā starpā sadalīs 10 000 eiro. Tā tas notiks arī turpmākajās pārraides minūtēs. Ar pirmo kārtas numuru pie mums Vīti Cīrulu no Ropažu novada. Laimīgi jauno gadu, prieks jūs redzēt studijā. Lai tikpat veiksmīgs, kā jau ir iesācies, un tūlīt būs vēl veiksmīgāks, jo tiksiet pie daļas no 10 000 Līga Heniņa no Ventspils ar otro numuru. Labrīt! Gunārs Auzenieks no Grobiņas un Andris Ceļmalis no Dolas. Tieši tā. Katram no jums ir iespēja izvēlēties trīs, jūsuprāt, es teiktu vērtīgākos, jo katrs var būt vēl vērtīgāks par kādu iepriekšējo. Nu, un tad skatīsimies, kāda būs kopējā laimesta summa katram no jums. Sākam! Vita, jums pirmā izvēle. Sākšu ar Liepāju, par cik tur sagaidīja jauno gadu. Domāju, ka būs labi iesācies. Tad jau labi sagaidījāt, ko? Jā. Jā. Dodamies tālāk, Līga, pirmais vēl jums. Nu, es sākšu ar Gailenēm no Kurzemes puses. Mhm. Dodamies tālāk, Gunār. Es laikam sākšu kaut ko veselīgu bieti, oh. Lai jaunais gads aiziet veselīgāk. Kāda jaunā gada apņemšanās ir? Lai paliek pie manis. Andri. Sākšu ar ģitāru. Jo? Ļoti patīk. Spēlēt? Jā. Protat? Protu. Tā ir mana jaunā gada apņemšanās. Iemācīties. Dodamies tālāk. Patīk vasara un sienas smarža. Otrā izvēle ir izdarīta pie Gailenēm. Līga, ko ņemsiet klāt? Jā, ņemšu klāt medu, jo ļoti veselīgs produkts. Tā, divas izvēles jau ir izdarītas. Tā, veselīgā biete ir. Tikai uz bietēm, tu jāpaņem ar kukas no gaļas produktiem. Kaut kas satīgāks, lai noteikti tā, spēlējot ģitāru, ņemam otro simbolu. Ņemšu zirnekli, lai citiem nav tie zirnekļi. Kas zina, varbūt tieši nocēlēt vienu foršu laimest. Redzēsim pēc mirklīšu. Pēdējās izvēles. Lai iet pūru lādi. Kā es saku, kur to visu salikt iekšā? Jā. Labi. Gailenes, medus un? Ņemšu čiršus, lai ir arī simbols no Latgales. Mhm. Tā. Man uz Kurzemes puses ir tāda enkurs priekš manis. Domāju, ka visu galdu būsiet saklājis ar veselīgajām bietēm sivēnu, bet nē, lai noteikti plēksti nonāk. Jā, ņemšu plēksti.
Vairāk jau nav ko ņemt šajā gadījumā. Tā, 10 000 ir sadalīti. Sākam ar notīm 750. Turpinām ar siena zārdu 500. 1250 jau ir. Un liekam iekšā pūra lādē 500 eiro vērtībā. 1750. Tā, dodamies līga pie jums. Gailenes, jūs iepriecina ar 500 sākumam medus. 1000 eiro, 1500 un visām pa vidu ķirsītis. 750 eiro, 2250. Lielākā puse ir jums palikusi, kungi. Tā, veselīgu gadu sākam ar veselīgajām bietēm un 1000 eiro. Kaut ko sātīgāk uzkožam pa virsu. Var noprast pēc ovācijām? Ko? Vairāk? Jābūt. 2000 klāt. Un enkurs pievirs vēl 1000, 4000 eiro. Tā, Andri, jūsu laimests, ģitāra 750, zirneklis 750, pusotrs jau ir, un plekste 500, apaļi 2000. Novēlot laimīgu, veiksmīgu, naudīgu jauno gadu, nāciet man tuvāk uz Latvijas kartes fona, kur mēs uzliekam kā vienmēr titros šos te laimestus, kurus šīs pārraides mūsu 100 gadus loterijas papildspēles dalībnieki ir ieguvuši savā īpašumā, un pēc divām nedēļām mēs turpināsim tāpat, jo tūdaļ pat es esmu gatavs nosaukt 18. janvāra pirmos 200 gadus loterijas papildspēles dalībniekus. Par nākamajiem 100 gadus loterijas papildspēles dalībniekiem kļūst Jānis Jaunzems un Kristīne Ormane. Pirmie divi otrās jaunā gada 100 gadus loterijas papildspēles dalībnieki jau ir noskaidroti, un par nākamajiem diviem varat kļūt arī jūs. Ir tikai viens nosacījums. Protams, ir jāiegādājas 100 gadus momentu loterijas biļete. Jāskatās, ja tā ir laimēta, tad apsveicam, ja gadījumā ir nelaimējusi. Nemetiet to ārā, bet reģistrējiet mūsu mājaslapā, jo raidījumā tieši pēc vienas nedēļas mēs izlozēsim un nosauksim nākamos divus papildspēles dalībniekus uz 18. janvāra izlozi. Raidījumu turpināsim kā vienmēr pēc mazas pauzītes. Jā, tieši tā reklāma. Super bingo! Super bingo! Labrīt, mīļie Super bingo skatītāji jaunajā žurkas gadā. Ir tāds teiciens, kā gadu iesāks, tā pavadīsi. Un taisnība jau vien ir, un es pavisam noteikti zinu, kuriem šis gads izrādīsies ļoti ražants. Un tāds tas pavisam noteikti izrādīsies modes spēles uzvarētājai Paulai, kuru šajā rītā varam sveikt ar lieliem un vērienīgiem 12 000 eiro. Sveicam vēlreiz! Noteikti ne mazāk ražīgs šis gads izrādīsies arī sapņu spēles uzvarētājam Dainim, kurš lēma par 2000 eiro naudas laimestu. Sveicam arī jūs! Un arī riska moments uzvarētājam Valērijam noteikti varam vēlēt ražīgu gadu, jo tas viņam iesācies ar 1480 eiro lielu laimestu. Valērija, sveicam arī jūs! Un tā kā visi mūsu autori spēļu uzvarētāji lēma par labu laimestiem, pašlaik nezinām nevienu finālistu. Bet pirms mēs turpinām, vēlos jums atgādināt par Latvijas Loto Moment Loteriju Bagāts, kuras sērijā pieejams vairs tikai 150 000 eiro naudas laimests, kā arī 9 300 eiro naudas laimesti, protams, par mazākiem pat nerunājot. Taču, kā jau ierasts atgādināšu, ja nu gadījumā savā biļetē nevienu no laimestiem neatrodat, nebēdājiet biļeti ārā, nemetiet. Saglabājiet to un reģistrējiet, jo ar šo soli jūs variet dot savai biļetei otru iespēju. Jo pie mums ik nedēļu, jā, un arī 2020. Gadā notiks Moment Loterijas Bagāts papildspēle. Un tās laimētāji tiek izlozēti pēc nejaušības principa. No visām uz šo izlozi reģistrētajām biļetēm Bagāts papildspēles sadaļā Latvijas Loto mājaslapā. Un tātad šodien, atbilstoši pārdošanas rezultātiem, 500 eiro ir laimējuši 5 spēlētāji. Jūlija Žira, Raimonds Ūdris, Aija Kramiņa un Guna Visbele, Aija Spolīte. Un jau pavisam drīz paziņosim nākamos 9 laimētājus, kuri katrs ir laimējuši 1000 eiro. Bet tagad gan, Armand, laiks mūsu 4. Auditorijas spēlē, labirinta spēlē.
Laiks ceturtajai auditorijas spēlē labirintu spēlē un vien atgādināšu to, ka pēc pirmajām trīs auditorijas spēlēm mums nav neviens jaunā gada pirmais finālists. Varbūt stāv man blakus Kristaps Ozols no Trūkuma. Sveiks. Kā līdz šim ir paticis viss, ko tu esi redzējis šeit studijā? Visā forši, kam lielaimes, tad ir forši. Nu. Tas jau pieļauju, ka tu arī gribi justies forši. Jā. Aizvadītajā gadā ir izdevies pie mums būt? Nē, nav būt pirmā reize. Kas tev pamudināja iesūtīt to laimīgo biļešu komplektu? Neatlaidība. Cītīgi sūtīja un lūdzu, jaunā gada pārsteigums ir piepildījies. Par pārējo parūpēsies pats labirintu spēlē. Protams, spēlējot pret kādu savu kolēģi no auditorijas. Kurš tas būs? Un uz labirinta spēli šajā svētdienas rītā aicinām auditorijas spēlētāju ar kartes numuru 16. Edgars Taube no Rīgas. Lūdzu, Edgar, tagad jau tu esi oficiāli kļuvis par labirintu otro spēlētāju. Nu ko, kā veiksies abiem kungiem? Turpmākajās minūtēs skatāmies visu kopā. Arī ceturtā auditorijas spēle, kā redzat, ir kungu spēle. Kristaps pret Edgaru, Edgars pret Kristapu. Pajautāšu, Edgar, arī tev, kā līdz šim tev viss notiekošais Superbingo studijā ir paticis? Interesanti. Interesanti. Un vai tev aizvadītajā gadā ir izdevies būt pie mums? Nekad. Nekad? Nekad. Tev arī ir pirmā reize. Jep. Tas nozīmē, ka ļoti iespējams, ka kādam no jums šī te pirmā reize būs arī ar pirmo vietu. Bet šī ir tā spēle, atgādināšu, ja gadījumā pēc četriem gājieniem jūs atradīsieties vai uz viena lauciņa, vai uz vienādas vērtības lauciņa, tad summu uz pusēm un jā, uz finālu neviens ne. Bet es novēlēšu kādam no jums būt pirmajam finālā. Sākam, Kristap, tev pirmais gājiens. Sarkanais kauliņš dodas uz priekšu. Cik iedaļas? Nekur tālu. Šī ir tā spēle, kur patiesībā vai nu lēnāk brauksi, vairāk saņemsi, vai tālāk brauksi, vairāk saņemsi. Edgar, ar ko tu atbildi? Tu esi nolēmis skriet uz priekšu. Labi. 1, 2, 3 un 4. Tā. Otrais gājiens. Kristapa sarkanais kauliņš dodas uz priekšu vienu iedaļu. Labi. Es tev novēlēšu tikpat naski skriet uz priekšu. Divas iedaļas ar dzelteno. 1, 2. Tā, tur vēl ir divi vieninieki traukā. Pieci. Dodamies uz priekšu. 1, 2, 3, 4, 5. Tā, ar ko atbild Edgars? Trīs lauciņu uz priekšu. 1, 2, 3. Pēdējais gājiens izšķirs spēles uzvarētāju vai uzvarētājus. Un Kristaps. Četras iedaļas uz priekšu. 1, 2, 3, 4. Pagaidām 800. Iznākums var būt visdažādākais. Un tas ir atkarīgs, Edgar, no tevis. 3. 1, 2, 3. 100 eiro pārsvars šajā gadījumā Kristapa. Uzvarētājs ir noskaidrots, bet par otro vietu arī šajā spēlē ir 350 eiro. Nu ko? Vienu mērķi tu esi piepildījis. Jaunajā gadā es biju studijā. Tad novēlēšu gluži tāpat, kā jau teicu, visiem pārējiem mūsu Superbingo skatītājiem un spēlētājiem, lai tas mērķis nenoslēdzas tikai ar pirmo jaunā gada raidījumu. Edgar, uz tikšanos. Atā. Es nezinu, Kristof, vai tu redzēji, bet es redzēju, ka tava līdzbraucēja, līdzjutēja, lika vienkārši noprast, kur tev jāiet. Droši vien, ka tā arī jādara. Tur tu arī dodies. Pareizi. Pirmais finālists. Nu, lai tev veicas.
kāds ir jaunais lielais laimes rats, es jums detalizēti pastāstīšu, kad izlozēsim visus četrus finalistus. Uz tikšanos! Pirmā pārsteiguma summa – 800, arī kādam, kurš nespēlē nevienu no četrām auditorijas spēlēm, bet trīs, kuri nespēlē nevienu auditorijas spēlēm, nonāks finālā pēc brīža. Kurš spēlēs labirintu pēc nedēļas? Jā, un esam saņēmuši 1213 komplektus šajā nedēļā, un ja vēlaties piedalīties labirinta spēlē, jums jāiesūta, kā jau ierasts, ekrānā redzamais komplekts. Taču atgādinu vēlreiz, ka Super Bingo 2019. Gadā iegādātās krītis labirinta spēles komplektos jums ir jānogādā Rīgā, Meistaru ielā 19 līdz 17. Janvāra 14.00. Pēc tam gan, protams, pieņemsim jau 2020. Gadā iesūtītās kvītis un komplektus. Un nākamnedēļ tiksimies ar Ilatavas spēlētāju Armandu Borinu. Armand, sveicam jūs, bet mēs turpinām ar nākamajām Lototrona bumbiņām. Un noslēdzošā izlozes kārta, kur uzsākšu arī ar diviem vēl laimestu. 49. Paziņošanas stāstiem. Proti 1. janvārī, kas var būt labāks par šo citējot kādu no mūsu super slavenajiem šefpavāriem? 46. 1. janvārī viens spēlētājs piedalījās Viking Loto izlozes. Trešdienas vakaros notiek Viking Loto. Un atminēja 5+1, saņemot vairāk nekā 28 tūkstošus eiro. 29. Tik tiešām jaunais gads ir super veiksmīgi sācies, bet arī otrajos Ziemassvētkos iegādāta momenta loterija mode iepriecināja kā dalībnieku, kurš devās 7. uz laukiem, acīm redzot pie vecvecākiem devās. Un 55 tūkstoši laimē un arī saka noteikti iepriecinās savējos. 27. Tā, un tagad citīgāk un vairāk skaitam, cik tu mums ir palikušas bumbiņas līdz robežu bumbiņai un cik vēl skaitļi ir jāakmiņ. Šobrīd 8 līderi. 5. 17 atminēti skaiti ir izlozētas un nosaukti 36 skaitļi. Tātad līdz robežu bumbiņai vēl ir 43. 6 bumbiņas, 6 skaitļi. Nu, 13 līderi, 17 atminētie. Tā, dodamies tālāk nākamā bumbiņa, nākamais skaitlis. 44, 5 bumbiņas līdz robežu bumbiņa. It kā laiks vēl ir, bet darētu tā kā kādu skaitli atminēt, ko pagaidām vēl nē. 58. Ļoti interesanta kombinācija šajā te izlozē. Nu, ko gaidām nākamo? Pēc kārtas 40. Bumbiņu skaitlis ļoti labi. 19, 1 līderis, 18 atminēti skaitļi. Handikaps nedaudz vēl ir, 3 bumbiņas līdz robežu bumbiņai un 2 līdz super bingo. 34. 41. Bumbiņa skaitlis 34, 4 līderi, 18 atminēti skaitļi. 30. Izlozējam 42. Bumbiņu un nākamnedēļ arī robežu bumbiņa būs 42. Tāpēc, ka pie 43. 10. Šīs izlozes robežu bumbiņas izlozējam skaitli 10 un 16 dalībnieki pagaidām ir tikuši galā ar 18 skaitļiem. 53. Tātad tas nozīmē, ka pretendentu pulks vismaz pagaidām 68. Uz bingo laimestu ir 4 dalībnieki, bet pārstājam pie 45. Izlozētās bumiņas izspēlēt laimestus par centru un par rāmi. Pie laimesta par centru šajā te izlozē tiek 10249 spēlētāji, bet laimestu par rāmi šajā izlozē, redz kā ir sanācis, neseņem neviens no spēlētājiem. Dodamies tālāk! Četrdesmit viens. Septiņi pretendenti uz laimestu par bingo ir. 9. 15 pretendenti uz laimestu par bingo ir. 73. 23 pretendenti uz laimestu par bingo ir. Oi! 57. 32 jau rindā stāv pēc laimesta par bingo. Nu, pie kuras bumiņas tad kritīs bingo, ko? 50. Saku, ka vēl nē, laba kombinācija. Ja 50. Izlozētā bumiņa skaitlis 50. Opa! 23. Un laimestu par bingo, draugi, saņem viens dalībnieks, kurš uz šo izlozi savu laimīgo kvīti ir pircis internetā. Apsveicam! Veiksmi, laimi un izdošanos novēlēšu pilnīgi visiem jaunajā gadā mūsu finalistiem, kuriem izdosies stāvēt šeit aiz fināla galda. Pagaidām mūsu finalists ir viens, Kristaps Ozols no Tukuma. Kā ir būt vienam pirmajam jaunā gada finalistam? Kāda vaina gaida, ka man kāds piebiedrosies. Redzi, cik labi, ka pēc visiem noteikumiem tu esi gatavs spēlēt lielo finālu. Citi saka, ka nebūtu iebilstams spēlēt vienam pašam. Tā, līdz tevīm mēs noteikti vēl nonāksim, bet, kā jau tu minēji, izlozēsim tavus kolēģus finālā.
Kurš būs otrais? Jā, un par otro finālistu mūsu šī gada pirmajā raidījumā kļūst auditorijas spēlētājs ar kārtas numuru 24. Kristiāna Ģiptere no Alūksnes. Sveicam tevi. Pievienojies Kristapam. Tev būs otrā izvēle no 9 fināla kubiem izvēlēties savu vērtīgo trīnieku. Trešais. Savukārt ar trešo vietu finālā sveicam auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru 20. Zenta Dzērvēna Liepāja. Apsveicam, Zenis kundze. Redziet, kā es saku, citreiz nav nemaz tik slikti, ka jūsu auditorijas kārtas numuru neizlozē nevienām no auditorijas spēlēm. Pataisno bez visādiem sirmiem matiem lielajā finālā iekšā. Un noslēdzam finālistu. Noslēdzam finālistu ar 4. vietu finālā, kuru tūdaļ ieņems auditorijas spēlētājs ar kārtas numuru 11. Gunta Nagle, Ogra, ir jaunā gada pirmā fināla komanda ir nokompletēta. Vienam no jums būs iespēja iegriezt jauno lielo laimes ratu, bet līdz tam vairs nonāksim. Šobrīd vienīgā pārsteiguma summa arī nokļūs pie kāda no klātesošajiem potenciāliem auditorijas spēles dalībniekiem, kuri bija potenciāli, bet tā arī nekļuva. Jā, un ar šo summu sveicam auditorijas spēlētāju ar kārtas numuru 15. Evija Vitkus Grobiņa. Evija, apsveicam. Laimīgu laimīgu, vēl veiksmīgāku. Un vēl veiksmīgāks tas būs, jo lielais laimes rats gaida jūs. Mēs vienmēr esam gatavi. Galvenais, lai finālisti ir gatavi un finālistu līdzutēji ir gatavi. Un es zinu, ka viss ir gatavi. Sākam Kristapa pirmā izvēle no 12 fināla kubiem. Tev bija iespēja jau pirmajam izvēlēties un savu veiksmīgo trīnieku arī izvēlēties. Kristiāna iesaista spēlē, kā jau minēja, no 9 kubiem 3 varbūt tavēja, atstājot Zenis kundzei 6, bet 6 ņemt nedrīkst, var paņemt 3. Nu ko, un kā jau es atkal minēju, atkal mēs esam nonākuši līdz ierastajam finālam, kur ir 4 finālisti, un kā vienmēr es saku, Gunta, 4. Finālistam. Viss vienkāršāk. Sākam. 9, 29 un cīņa par 2000 fināla papildspēlē. 329. Tātad kāda no dāmām, kura nenokā šodien nav atteikusies, tikai un vienīgi iegūs vai nu naudu, vai nu jaunu automašīnu? Skaidrs ir? Skaidrs. Skaidrs ir tas, ka tu griezīsi pirmā jauno lielo laimes ratu jaunajā gadā. Kristiāna, apsveicu. Super. Tā, dāmas, dodos pie jums. Tur divas nulas kaut kur klejo vēl. Tā, viena nula vēl Zenis kundze klejo. 70 un 570. Tā, un kur tā Gunta otra nula ir? Jā. Un jūsu pagai 840 eiro. Un ziniet, varbūt vēl labāk, jo tagad 3 fināla papildspēles kubi, 2 nulis, 1 divnieks. Tas nav vienkārši divnieks, tie ir veseli 2000 eiro klāt jau jūsu iegūtajiem naudas laimestam. Krista, kāda no tavām kolēģiem? 329. Paldies! Tā, Kristiānu izlaižam. Divi tūkstoši klāt. Un kā jau Gunti jūs teicāt, jau ir ļoti labi. Jā, ļoti Apsveicu. Labi. Tā. Vēl nestāstīšu, kā ir pamainījies mūsu lielais laimes rads, bet tas ir ļoti pamainījies. Un labā ziņa, ka tur nav nekāds pārsteiguma sektors. Patīk tāda ziņa? Jā. Tad ejam pakaļ kādam no 20 laimestiem. Jā.
Pirmā laimīgā jaunā gada superfināliste, es teiktu, superlaimīgā ir Kristiāna Ģipteri no Alūksnes, kur visu redzījumu sēdēja, netika izlozēta. Bet ja būtu iespēja tev tādai izvēlēties, iespēja izvēlēties kādu no četrām auditorijas spēlēm, kuru gribētu uzspēlēt? Modas spēle. Modas spēle tev patīk. Fināla spēle ir daudz vērtīgāka arī par modes spēli. Neno kā neatsakoties, tu atradi to īsto fināla kubu, kas dos tev iespēju iegrīst jauno lielo laimes ratu. Un tagad detalizētāk. Es jau tā kā pavēru priekškaru ziņojot, ka nav pārsteiguma sektori. Ir pavisam 20 sektori, 10 automašīnu sektori, ieskaitot mūsu studijas skaistuli, kuru piedāvā Audi dealers Latvijā Moller Auto Rīga, ir 5 3000 eiro naudas laimesti un 5 10000 eiro naudas laimesti. Viss tik vienkārši. Kristiāna, tu esi pirmā laimīgā, kura šādu jauno laimes ratu var griezt iekšā. Aplausi, braucam! Nu, kārtīgi es iegriezusi. Tagad vien atliek noskaidrot, uz kura no 20 sektoriem apstāsies. Laimes rats sarkanā bultiņa mums to norādīs, un tad mēs tevi sveiksim. Vienīgi nezinām vēl ar ko, bet tūdaļ mēs to uzzināsim. Un jaunajā gadā mēs tevi sveicam ar vienu no 5-3000 eiro naudas laimestiem, kuru aicinu Norai arī tev pasniegt. Vai bija tāds kārtīgs piedzīvojums šodien personīgi tev? Kurš vairāk nervozēja, tu vai vīrs? Nezinu. Vīra kungs, kā jutāties šodien? Labi. Labi. Un kā tagad jutaties? Normāli. Es novēlēšu pilnīgi visiem, kuri mūs šobrīd skatās, ļoti ceru nokļūt pie mums studijā, lai normāli pie mums neviens nejustos. Jo pie mums jājūtas ir super labi, jo šeit labas lietas var notikt ar katru no jums. Un tikai no vienīgi no jums tas ir atkarīgs, vai piepildīsiet šo te manu novēlējumu. Nu ko, izlozēsim pirmos divus nākamās nedēļas auditorijas spēles dalībnieks. Jā, un uz šo nedēļu esam saņēmuši 2206 iesūtītas komplekts. Un, lai nonāktu pie mums Superbingo studijā, jums jāiesūt Superbingo ar diviem spēles variantiem, kas iegādāts man iepriekšējā vai tekošajā kalendārajā mēnesī. Un klāt var pievienot, kā jau ierasts, vai nu vienu nelaimējušu Moment Loterijas karnevāls biļeti vai divas nelaimējušas Moment Loterijas maģija biļetes. Un ar 29. Kārtas numuru. Nākamnedēļ pie mums studijā mīļi gaidīsim Modrīti Abakuru no Pietenes. Modrīti, sveicam jūs! Un ar 30. Kārtas numuru šeit studijā gaidīsim jau nākamnedēļ Lolitu Ļeļavsku no Rīgas ar 30. Kārtas numuru. Sveicām vēl Lolita jūs, bet tagad gan ar man liekas paziņot nākamos papildspēles bagāts laimētājus. Mīļie skatītāji un spēlētāji, Moment Loterija bagāts pirmās sērijas biļetēs joprojām slēpi vienu supervērtīgu biļeti 150000 eiro apmērā, kā arī 9 biļetes, kur jūs varat kļūt par 3000 eiro bagātāks. Un, protams, arī daudz un citas biļetes ar daudz un citiem laimestiem. Bet, protams, ka ir arī daudz un dažādas biļetes, kuras nebūs laimējušas. Tās gan ārā nemetiet. Reģistrējiet tās mūsu mājaslapā www.latloto.lv/bagāts un piedalieties papildspēlē, jo arī šajā raidījumā tūdaļ pat mēs nosauksim 9 spēlētājus papildspēles laimētājus, kuri katrs saņems 1000 eiro lielu naudas laimestu. Pie 1000 eiro naudas laimestiem tiek Aleksandrs Maļkevičs, Modris Keišs, Ilvija Peimane, Sintija Keiša, Aleksandrs Podisinnikovs, Kristīne Āboltiņa, Jūris Lodboršs, Edgars Tomelis un Anželika Novikova. Mīļie skatītāji, tikko iepriecinājām papildspēles bagātas spēlētājus un laiks ir pieslēgties jau otro reizi jaunajai pavasara Volvo papildspēlē. Nu, jautāšu jums tā, vai jums patīk jaunā automašīna
Volvo XC60. Šādu te automašīnu starp 10 papildu spēles finālistiem šeit Superbingo studijā mēs ar garanti izlozēsim jau 7. martā. Viens saņems jaunas automašīnas atslēgas, pārējie 9 papildu spēles finālisti tiks pie naudas laimestiem no 2 līdz pat 3000 eiro. Un starp finālistiem varat būt arī jūs. Viss, kas jums ir jādara, jāturpina spēlēt Superbingo ar 5 variantiem uz vienas kvīts un atzīme dalībai papildu spēlē Jokers. Un katrā raidījumā mēs izlozēsim divas kvītes. Es nosaukšu divas laimīgās tirdzniecības vietas. Pirmais laimīgais kvīts numuru īpašnieks, kā vienmēr, saņems 31. Auditorijas kārtas numuru spēlētāju nākamajā raidījumā, bet otrs izlozētais kvīts numuru īpašnieks kļūs par nākamo pretendentu uz automašīnu Volvo XC60. Tūdaļ pat es nosaukšu divas laimīgās tirdzniecības vietas. Jūs pārbaudiet savas kvīts numuru ar ekrānā redzamajiem kvīts numuriem. Uz šo papildu spēli ir iegādātas 8854 kvītis. Ja savu kvīti esat pircis naukšānos, Ievu Līčo sijā Ievu Līči un kvīts numurs sakrīt ar ekrānā redzamo jaunedēļu, jums būs 31. Auditorijas kārtas numurs. Bet nākamais pretendents uz jaunu automašīnu Volvo XC60 uz šo izlozi savu kvīti ir iegādājies Valmierā stacijas ielā 1 sijā Narvesen Baltija. Apsveicam gan nākamās nedēļas 31. Auditorijas spēlētāju, gan arī nākamo pretendentu uz jauno pavasara Volvo papildu spēles automašīnu Volvo XC60. Nu ko, šobrīd jums ir jāzvan pa tālruni un jāreģistrējas 67227681. Šobrīd visu uzmanību Norē, kur ir gatava izlozēt un nosaukt laimīgos TV izlozes ciparus. Lūdzu! Jā, paldies, Armand, un laiks sākt šī gada pirmo TV ciparu izlozi. Un mēs sagaidām pirmos skaitļus 0, 7, 3, 0. Un TV ciparu izlozi turpinās, sagaidot jau nākamo TV ciparu kombināciju, un tā ir 0, 7, 1, 4. Un mēs vēl aizvien turpinām. TV ciparu izlozi sagaidot nākamos skaitļus 5, 9, 0, 0. Un tā kā mums pašlaik vēl ir nepietiekams pretendentu skaits, tad kā jau ierasts, TV ciparu izloze turpinās sagaidot skaitļus 3, 0, 4, 6. Taču TV ciparu izloze vēl aizvien turpinās. Un mēs sagaidām jau nākamo skaitļu kombināciju, un tā ir 1, 5, 2, 9. Un tieši šādas izrādījās šī rīta veiksmīgās TV izlozes ciparu kombinācijas. Un ja kāda no tām sakrita ar jūsējo, tad, kā jau ierasts, aicinu nekavējoties zvanīt pa tālruni 67224906 un atgādinu, ka dalībai tiek reģistrēts ierobežots dalībnieku skaits, kas noteikts Latvijas Loto TV auditorijas spēļu periodu noteikumos zvanu pieņemšanas kārtībā. No katrā ziņā arī katram no jums, kuram izdosies sazvanīt un ierasties šeit Superbingo studijā, saņemot auditorijas kārtas numuru no 1 līdz 31, būs visas iespējas arī piedalīties auditorijas spēlēs, uzvarot auditorijas spēli, atteikties no iegūtā naudas laimest, doties uz finālu un iegriezt lielo laimes ratu. Jā, nu kā gadu iesāks tā turpināsi, kā mums izdevās iesākt šodien. Brīnišķīgi. Uz finālu nedevās pirmās auditorijas spēles uzvarētāja, modas spēles uzvarētāja Paula Plauda. Un protams, jo viņa laimēja Paula sveicienu vēlreiz. 12000 eiro. Apsveicam. Pārējie laimes šeit ekrāna apakšējā malā un arī to, cik daudz spēlētāji pie laimestiem ir tikuši. Jā, taču visi tie auditorijas spēlētāji, kas netika izlozēti nevienai no spēlēm, katrs, kā jau ierasts, saņems auditorijas bonusu laimestu 120 eiro apmērā. Tā tas arī būs. Nu ko, mīļie, līdz ar to šī gada jaunā gada pirmā Superbingo pārraide ir galā. Bet es visiem gribēju ieteikt, ja mājās jums joprojām ir, un es ceru, ka ir Ziemassvētku eglītes, tās ārā vēl neizmest. Jo rīt 6. janvārī ir zvaigznes diena, un kā saka, Ziemassvētku eglītes ir jāpataupa līdz zvaigznes dienas vakaram, un tad tajās ir jāaizdedz pēdējā svecīte. Jā, un tas nozīmē vien to, ka saule sāk atgriezties, dienas kļūst aizvien garākas, un mēs tā lēnītēm, pamazītēm uzsākam ceļu pretī pavasarim un vasarai. Bet vēl tak ir jāsagaida tā ilgi gaidītā un solītā bargā ziema, baltais sniedziņš. Nu jā, bet saki, vai tu zināji, ka ja rīt vakar pēc pulksteni 21.00 mūs gaida gaiša un laba nakts, tad tā esot ļoti laba zīme šim gadam. Uz to arī liksim tās mūsu lielākās cerības, kā arī uz to, ka gaidīsim jauno gadu
kuru esam sagaidījuši, bet gaidīsim to, ka jaunajā gadā beidzot arī izkritīs atkal Superbingo uzkrājums, kurš uz nākamo izlozi jau ir sasniedzis 135 tūkstošus un izspēlēsim to līdz 42. robežbumiņu. Jā, taču, lai to uzzinātu, jums jāturpina mūsu skatīties arī nākamo svētdienu. Turklāt, nākamreiz mēs paziņosim arī čeku loterijas izlozes rezultātus par visiem decembrī reģistrētajiem čekiem. Kā arī nākamajā raidījumā mēs jums atklāsim, kā pie mums šeit martā varēs laimēt vēl vienu Volvo automašīnu. Tātad sanāk, ka šogad mums sagaida nu īsts Volvo pavasaris. Var arī pateikt to tā. Tāpēc, dārgie draugi, sīkāk un vairāk un detalizētāk par iespēju tikt pie vēl viena Volvo, mēs jums pastāstīsim raidījumā tieši pēc vienas nedēļas. Tā kā, ja vēlaties tikt pie Volvo, skatieties mūs jau pēc nedēļas un 10:00 no rīta mēs sākam kā vienmēr. Jā, atā, tiekamies! Šodienas Superbingo izlozes rezultāti. Sagaidot jauno gadu, ik viens no mums skatījās uguņošanu un noteikti kaut ko ievēlējās. Kas bija tava lielā vēlme? Protams, ir daudz sapņošanās jaunajam gadam, kuras centīšos piepildīt. Un šis būs arī viens no iespējām, kā to piepildīt.